Muzikāliem eksperimentiem un pārsteigumiem pārpilnu koncertu programmu Klusā daba un improvizācijas Radio Klasika klausītājiem un skatītājiem Latvijas Radio pirmajā studijā sagādāja divi izcili mūziķi – saksofonists un komponists Kārlis Auziņš un pianists Rihards Plešanovs. Aprīlī iznāks abu mūziķu kopīgs albums Klusā daba. Tā ir šo abu instrumentu Klusā daba, jo Rihardam jāspēlē ļoti klusi. Lai dabūtu skaistu toni uz magnētiem, lai viņš nebūtu šitāds, bet viņš būtu skaists. Un savukārt man arī visas tās lietas, ko es daru šajos skandarobas, ir diezgan klusas un tādas intīmas. Tad, kad es klausos Kārļa solo skandarbus, kas ir bez klavierēm, man ir acīs tādas bildes, kas ir tā kā bija kādreiz tādas fotogrāfijas, vai tāds tā kā, ka tu pietuvini vai tu atlaid, tad tu tikai saredzi starp tiem murskuļiem kaut kādu konkrētu kontūru, bet tad, kad tu šajā visā iesaisties kā izpildītājs, tu kaut kā mēģini tā ar to klavieru beņķi nedaudz pacelties virs tās grības. Laikmatīgā džēza un improvizētās mūzikas saksofonists un komponists Kārlis Auziņš pērn bija nominēts lielajai mūzikas balvai par izcilu sniegumu gada garumā, savukārt pianists Rihards Plešanovs par izcilu darbu ansamblī. Šoreiz viņi satikušies, lai vestu klausītājus netradicionālā ceļojumā ar īpašu sagatavotu mūzikas instrumentu skanējumu, izmantojot pat naglas, dzēžgumijas un magnētus. Varbūt kādreiz citreiz redzēts, ka pianisti iet ar roku un viņi meklē virstoni, tāpēc es uzliku dzēžgumiju, kas dara to pašu, un dzēžgumiju virsū svars, visas skrūves, un tā atributika ir no garāžas atgādina varbūt nedaudz bungu šķīvi vai treideksni nedaudz. Es nekad nebiju saskāries ar atkal jaunu tehniku, kas ir ar šiem magnētiem. Rietuma Eiropa, Skandināvija, Holandija īpaši, bet arī ASV, Japāna, piemēram, sen jau eksistē vesela mūzikas jomā, kurai neeksistē viens vienīgais precis nosaukums vai definējums, bet ļoti bieži runā par tādu brīvu improvizatorisku mūziku. No viens puses cilvēki ar backgroundu džezu, no otras puses cilvēki, kuri izauguši, tā var teikt, no bijušā avangarda trešais komponists, tā saucamā eksperimentāla mūzika, kas vieno to visu, tā ir īpaša gan interese, gan var teikt daži pat aizraujas ar skanējumu kā tādu. Ļoti skaists koncerts. Man ļoti interesēja tās skaņas un tās savienojums starp saksofonu un klavierēm. Un īpaši ar tām sagatavotām klavierēm tās skaņas, kas tur bija ļoti smulkas, interesanta faktūra. Latvijas Radio pirmajā studijā koncertgaisotni iemūžināja Aneta Lesīte un Krišjāns Leits no Latvijas televīzijas.